Tiesvarai arī ir laiks aptvert, ka noziegumi pret valsti nav tikai ierindas huligānisms. Sodiem ir jābūt bargiem un taisnīgiem. Šos vārdus valsts prezidents Edgars Rinkevičs pirms nedēļas teica deputātiem Saeimas sēdē, kas veltīta 2 gadiem kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā. Bet vēl nedēļu pirms tam Rīgas pilsētas tiesa pilnībā attaisnoja bijušo Rīgas domnieku Igoru Kuzmuku, kurš internetā publicēja aicinājumus ziedot Krievijas armijai. Šodien arī augstākās tiesas kriminālietu departamentu priekšsēdētāja Anita Poļakova, iepazīstinot ar jauno tiesu prakses izvērtējumu, uzsvēra. Tiesām, lemjot par kādu pārkāpēju sodīšanu, jāņem vērā virkne faktoru, tai skaitā arī ģeopolitiskā situācija valstī un pasaulē, jo tā var ietekmēt pārkāpuma radītās sekas. Tiem kriminālu tiesiskajiem līdzekļiem, ar kuriem valsts vēršās pret valsts iekšējo un ārējo apdraudējumu, neapšaubām jāatbilst konkrētajam laikam, konkrētajā laikā pastāvošajam apdraudējumam. Citiem vārdiem sakot, pašreizējos apstākļos, kad Krievija veic kara noziegumus Ukrainā un draudu pārējai pasaulē, tādi pārkāpumi kā okupācijas muzeja dedzināšana, leģionāru pieminekļu apgānīšana vai aicinājumi atbalstīt Krievijas armiju būtu jāvērtē krietni bargāk nekā miera laikos. Bet vai tiesām kopš kara sākuma izdevies reaģēt uz pārmaiņām reālajā dzīvē un likumdošanā? Ņemot vērā, ka ir bijušas lietas, kuras sabiedrībā raisīja pārdomas par sodu atbilstību, tad principā var pateikt, ka pilnībā ne. Arī augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš atzīst, tiesas savos spriedumos par pretvalstisku darbību vairākkārt lēmušas tā, it kā kara Ukrainā nemaz nebūtu. Jautāts, kādēļ prokremliskiem aktīvistiem lielākoties piemēroti ar brīvības atņemšanu nesaistīti drošības līdzekļi, pat ja izmeklētāji lūguši paturēt viņus apcietinājumā, Strupiš skaidroja, valsts drošības dienas dažkārt nespējot pamatot apcietinājumu nepieciešamību. Tādēļ tikšot rīkots kopīgs seminārs tiesnešiem un izmeklētājiem. Un tad būs saruna starp tiesnešiem un VDD darbiniekiem, lai to metodoloģiski saprastu, kā pareizi šīs lietas būtu jāpamato, lai būtu optimāli rezultāti. Saeima pagājušā gada nogalē pēc valsts prezidenta iniciatīvas jau veica grozījumus krimināla likumā nosakot lielākus sodus par noziegumiem pret valsti. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.